garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Labrīt, skatītāji! Man prieks, ka jūs esat ar mani kopā tirgu. Mums šodien ir nepieciešama laba vistiņa, labā gaļa priekš mūsu vokēdieniem. Šodien mēs gatavosim ar Māru Astiču kopā dažādas vokēdienas. Tie nāk no Āzijas, Āzijas stila ēdieni. Tā kā mums vajadzēja atrast īstāko vistiņu un trusīti un zaķīti. Un šeit mēs atnācām līdz zvirbulīšiem. Labrīt! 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 Kā šodien noskaņojums? Nu, viss labi pagaidām. Pagaidām labi. Lieliski. Jums, skatos, ir ļoti labs klāsts ar dažādajām putnu gaļām. Kādas jums ir putnu gaļas? Jūs zināt, mums ir pīles, zosi, vistiņas, buljonu vistiņas, vat, kuras dējoliņas, vat, trusīši, tīteri. Viss mums ir. Un arī gailis jums pat ir? Nu jā, gaili arī. Liels. Saimnieka. Saimniekam arī vajag būt. Taisnība. Kā ir ar to zosu cepšanu? Cik ilgi zostiņa jācep? Nu, zosi vajag cept tik, cik viņam svars. Nu, kā 4 kilo, tad gandrīz 3,5, ap 4 stundas. Nu, no sākuma, ka labi iemarināts, tā viņu drusciņa atrāk, kadas pusstundas atrāk, lai viņa ilgāk pastāv. Jā. Marināģi, tad labāk, atrāk. Būs. Un visas šīs, šī gaļiņa ir no Latvijas, te padās audzēta? Jā, nu mūsu, no Jēkabpils puses, Vīpes, pagas zvirbulīši. Zvirbulīši. Mums ir viens skatītājs jautāja, kur tad atrod zvirbulīši, te patās vien ir. Uz Daugavpils pusi, ka brauca tā 160 km iznāk no Rīga Daugavpils. Jā. Labi, tad laikam aizbrauks kāds pie jums ciemos vēl. Nu, vasarā vajag braukt tagad dubļi. Vēl sniegs pie mums, un šodien no rīta tad sniegs gāja. Ka... Jā. Te Rīgā mums laba saulīte. Jā, mums kā ir ar kādu labu recepti? Ko jūs ieteiktu izdīt ar pīvī? Nu, vislabāk cālīši. Ļoti ātri gatavai, stundu nevajag daži iemarināt un cepuši krāsni un viss. Kā jūs parasti marinējat cālīti? Kāda jums tāda recepta? Ai, vat, es ņemu visparastais pīpari, sāls, cukurs, kiploki. Kiploki, jā. Vat, tur vat, meitenes tirgu ar tiem garšvielam, vat, no viņiem var paņemt kaut ko. Kāda ir interesanta? Jā, tur speciāli ir, jā. Priekš pīlem, priekš vistam, priekš cūgaļai. Kam labā būtu izmantot šīs vistu kājiņas? Nu, kā kuri? Tieši citiņam priekš buljonā, priekš augstas gaļas, citi priekš sunīšam. Arī vai? Kā kurš? Ko jūs ieteikt darīt ar trušu gaļu? Jums ir tāda skaista trušu gaļa? Tas ir delikatess, kā pateikt. Tīra gaļiņa, viņi ļoti tīri. Nu, ko viņi tur? Sieniņu, graudiņas kādas. Gaļiņa tīra, laba. Jā. Visu laiku mazam bērniņam ņem. Bērniem tā ir ieteiktiem gaļiem? Jā, liesa gaļiņa tāda, priekš bērniņiem vislabākā. Un varbūt kāds jautā, kāpēc ir atstātas kājiņas? Tas ir, lai zinātu, ka tas jā, ir... Jā, preizi. Lai neiesmērē kādu mājdzīvnieku citu, bet tas ir trusīts, atstāja kājiņas. Jā, cilvēki jau pieraduši, ka vajag būt kājiņai, un viņi bez kājiņas negrib ņemt. Neuzticās, tā jau ir. Jums ir arī tītara šķiņķīši un tītara nu, Aļoša, jā, viņš, mums tītari ir lieli. Vislielākais bija 28,5 kg gaļas. Jā, un viņu tad sadala gabalos, kauli atstāja mājās, sadala filēja un šķiņķīši. Nu, to tad tirgojam. Tītara gaļa, apmēram, cik ilgi vajadzētu cept tādu pilēju un kā labāk? Nē, viņa ātri. Viņa tā, gandrīz tas pats, kā brauļieti, kā cāli. Pilēja ātri gatavojas. Viņa nav veci, viņa jauni. Viņa visi jauni? Jā, bet šķirna skaitās tītari broilernie. Nu. Broiler tītari? Jā, jā. Viņa ātri aug, gaļas daudz. Un... Visu pārdot nevar, tāpēc, ka es saku, bija pa 28 kg, tā vajadzēja dalīt viņus. Jā. Un kā vēl labāk izgašot tītariņu? Ko pielikt labāk klāt kādu garšvielu, lai izgašot tītariņu? Nu, arī tas pats, vat es saku, visparastais pipari, dzilkulis, sāls un citrons. Sio. Nu, tad nesabojot garšvielu. Jā, jā, kad citu kaut ko griba, tā labāko tādu var tad paņemt tur garšvielas, tāda speciāla.
Lieliski. Tā kā gaļas šeit ir dažādas, ko var izmantot dažādām vajadzībām. Gan pildītas vistiņas, tītarus pildītas un arī svaigas filējiņas. Tāpat arī šeit ir delikatese trusis ar visām kājām, kas ir ļoti būtiski. Šodien mēs gatavosim ar Māru Astiču raidījumā labs ēdienas labiem draugiem Vok ēdienas. Jūs uzzināsiet visu par Vok ēdieniem, kas tie tādi ir, kāpēc viņi sauc par Vok. Tā kā noteikti skatieties raidījumu un tā kā tiekamies studijā skatītāji līdz nākamajam raidījumam. Atā! Это самое прикольное, что сложно для человека.